Bloķēto internetu vietņu jeb ierobežoto domēnu vārdu saraksts pēdējo 2 gadu laikā izaudzis prāvs. Šīs visas ir ierobežotās saites, un to jau ir vairāk nekā 1000. Vairums reģistrēti Krievijā. Tagad, mēģinot kādā iekļūt, notiek pāradresācija uz saiti nelegalssaturs.lv. To uztur Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, tā pati, kur arī ierobežo pieejas interneta vietnēm. Arī tagad plānots ierobežoto sarakstu papildināt. Vērtēšanu gaida vēl 218 vietnes, kā prioritātes bloķēšanai tās, kurās aicina pievienoties Krievijas armijai. Ir atrastas šādas lapas, kurās tiešām meklē karavīrus Krievijas armijai? Ir bijušas tādas lapas, kur par to tiek runāts, jā. Pārsvarā šīs lapas viss vieno tas, ka tās ir Krievijā veidotas lapas, un daudzām no šīm lapām ir starptautiskas raksturs, viņas nav mērķētas uz Latviju, bet ir lapas, protams, kuras arī kur ir redzams, ka ir arī Latvijai speciāli mērķētas saturs. Pieprasījums pēc šīm vietnēm diemžēl ir. Padomē redz, ka ierobežotajām vietnēm mēnesī mēģina piekļūt ap 111 tūkstošiem reižu. Tas gan nenozīmē, ka tie ir 111 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Viens cilvēks var uzspiest uz saites atkārtoti, un katrs mēģinājums tiek pieskaitīts. Pēdējais rekords bijis maijā, kad slēgtas tika populāras vietnes un piekļūšanas mēģinājumu skaits sasniedz teju 140 tūkstošus. Pēdējās lapas, manuprāt, ir tieši drošības lapas par saistībā draudiem valsts drošībai, tad ir jābūt vismaz 2 iestāžu tātad slēdzienam mūsu un vēl kādu šajā gadījumā, tas bija valsts drošības dienesta atzinums. Tagad, lemjot par lapu slēgšanu, prioritāri tiek vērtētas tās, kurās izskan aicinājumi pievienoties Krievijas armijai vai jebkādā veidā tiek apdraudēta Latvijas valsts drošība. Padomē gan aicina ziņot par pamanītajām Krieviju atbalstošajām vietnēm, jo līdz šim tieši iedzīvotāji ziņojumi pievērsuši uzmanību vietnēm, kuras citādi iespējams būtu nepamanītas. Dāvids Frenefalds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.